Gāzes cenas krīt, taču iedzīvotāji rēķinos to redzēt nevar. Uzņēmums Rīgas siltums daļu siltuma iepērk, un to dara katru gadu uz priekšu. Parasti pavasarī, kad biežas cenas ir salīdzinoši mazākas. Iepērk vidēji 30 līdz 50% apmērā. Proti tā ir tikai viena no komponentēm, kas veido gala pakalpojumu cenu. Rīgas siltums pats ražo siltumu. Rīgas siltums iepērk arī no Latvenergo. Un siltumu Rīgas siltums iepērk arī no privātajiem ražotājiem. Ja? Un tur sāk veidoties tāda jau iedzīvotājiem neizpratne un principā neizsekojamība arī pašā tajā saucamajā gala tarifā. Rīgas siltums valdes priekšsēdētājs, lai gan aizkadrā sarunai atvērts, interviju mums tomēr atsaka, aizbildinoties, ka šis jautājums uzņēmuma valdei ir pārāk komplicēts. Taču Rīgas domas mājokļu un vides komitejas priekšsēdētājs uzsver, ka ir iezīmēta viena no problēmām augstajos rēķinos. Rīgas siltums saka, mēs tikai līdz mājai, un apsaimniekotājs mēs savukārt mājā. Un tā teikt savā starpā, nu neteiksim, ka nerunā, bet nu, rodas kaut kādi iespējami potenciāli pārrēķini vai potenciāli pārvartumi. Tā ir vairākās niansēs, vairākos aspektos. Viņš arī atzīst, ka līdz nākamajam apkurs periodam būs daudz diskusiju par siltuma tarifiem. Esot daudz dažādu aspektu, kas un kāpēc siltuma tarifu ietekmē. Rīgas siltuma darbs ir siltumu nogādāt līdz mājām. Taču ko tālāk? Siltuma apgāde un patēriņš tiek uzskaitīts ar siltumenerģijas skaitītāju megavatu stundās, bet tālāk tas ir pakalpojums. Tas vairs nav prece, kas tiek instrumentāli uzskaitīta. Pēc uzņēmuma teiktā, tas nozīmē, ka lielākā daļa atbildības ir uz apsaimniekotāja pleciem. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.